Pāvila vēstule romiešiem, 10. nodaļa. Brāļi, mana sirds labprātība un mana lūkšana Dievam par viņiem ir, lai viņi tiktu glābti. Es viņiem apliecinu, ka viņiem ir dedzība uz Dievu, bet tā ir bez izpratnes. Dieva taisnību nesaprazdami un censdamies celt paši savu taisnību, viņi nav pakļāvušies Dieva taisnībai. Jo bauslības gals ir Kristus, lai taisnību iegūtu tik viens, kas tic, bet Mozus raksta par taisnību, kas nāk no bauslības. Cilvēks, kas visu to dara, no tā dzīvos. Un taisnība, kas nāk no ticības, saka šādi. Nejautā savā sirdī, kas uzkāps debesīs, tas ir novest Kristu zemē. Ne arī, kas nokāps bezdibenī, tas ir uzvest Kristu augšā no mirušajiem. Bet ko tā saka? Tas vārds ir tev tuvu, tavā mutē un tavā sirdī. Un tas ir ticības vārds, ko mēs sludinām. Un ja tu ar savu muti apliecināsi Jēzu par kungu, un savā sirdī ticēsi, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirušajiem, tu tiksi glābts. Jo ar sirdi tic, lai saņemtu taisnību, bet ar muti liecina, lai gūtu pestīšanu. Tādēļ raksti saka, ik viens, kas tic uz viņu, nepaliks kaunā. Te nav atšķirības starp jūdu un grieķi, jo viņš ir kungs pār visiem, un atklāja savu bagātību visiem, kas viņu piesauc. Jo ik viens, kas piesauc kunga vārdu, tiks izglābts. Bet kā lai piesauc to, kuram nav sākuši ticēt? Un kā lai tic tam, par kuru nav dzirdējuši? Un kā lai dzird, ja neviens nesludina? Un kā lai sludina, ja nav sūtīti? Kā ir rakstīts? Cik brīnišķis ir to kājas, kas sludina labo vēsti. Bet ne visi ir klausījuši evaņģēliem, jo Jesaja saka, Kungs, kas gan ir ticējis mūsu vēstī? Tātad ticība rodas no pasludinātās vēsts, bet vēsts no Kristus vārdiem. Tad nu es jautāju, vai tiešām tie nav dzirdējuši? Ir gan. Pa visu zemi ir izgājusi viņu balss un viņu vārdi līdz pasaules malai. Bet es jautāju, vai Izraels to nav sapratis? Jau Mozus saka, Es darīšu jūs greizsirdīgus pret tiem, kas nav tauta, es saniknušu jūs pret nesaprātīgu tautu. Un Jesaja iedrošinās teikt, Mani atrada pie tiem, kas mani nemeklēja, es parādījos tiem, kas pēc manis netaujāja. Bet uz Izraelu viņš saka, Augu dienu es stiepu rokas pretim nepaklausīgai un pretestīgai tautai.